Latvija ir pārsaukusi ziņu par šo te bezzubu slepkavību, kas notika tikko faktiski. Un mēs ar tēmu šobrīd sežam arī Purciemā 200 metru no slepkavības vietas. Cik es saprotu, viņš dzīvojuši tajā mājā. Loks tu esi tev pārmet. Nu? Nu, tad atdod cilvēkiem, kur tu esi parādā. Nu, 80% kā minimums mēs viņu varam atgriezt. Es tev uzvilkšu kleitu, un tu man kā gails staigās. Kāpēc cilvēks kļūst par parašņiku? Deļ panta? Viņš neiziet deļ panta, viņš neiziet prapisku. Cits uzreiz pasaka, es neiešu. Tas ir viss pa padomu laikiem stāstīju, kas tagad nav vairs. Mīlasa stalā ir hlips parāši. Nu, zieps no galda vai maiz no parašas. Nostājies pie sienas, viens rokas aiz muguras, otrais galds uzvelk ādas cimdus, un sāk presas tev daudzīt. Kas tu biji cietumā? Blatnojs biji cietumā. Es nekādā gadījumā nedrīkstu būt stūrī tur, kur gaili ir. Nekādā gadījumā. Vienalga, lai man kaut vai nosit. Cilvēks vienkārši novaļīja nepako, tāpēc, ka sajauts gultas, sajauts prahots, jo zonā gaiļus sauc pa mafiju. Andra Kiviča jaunais rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andra Kiviču.